Cienījamā Saeimas priekšsēdētājas kundze, cienījamā Vītis Freibergs kundze, godātais Zatler kungs, godātais Levita kungs, ministri, dāmas un kungi, cienījamā Ozoliņas kundze. Šodien mēs šeit Rīgas pilī tiekamies būtiski dažas dienas pirms 20 gadiem Latvija kļuva par pilntiesīgu NATO dalību valsti. Lai gan varbūt vienam otram šodien šķiet, ka Latvijas ceļš uz NATO ir bijis viegls, pašsaprotams, gan rīzāk kā tāda pastaiga par rožu dārzu, tomēr tie, kas 90. Gados un 2000. Gadu sākumā strādā pie šī procesa, ļoti labi atcerās, cik daudz neziņas, cik daudz dilēmu, cik daudz jautājumu un skepses bija ne tikai mūsu pašu valstī, bet arī daudz viet pasaulē. 90. Gadu vidū jau bija pilnīgi skaidrs, ka visas lielās cerības uz to, ka Krievija kļūs par demokrātijas bastionu, liberālisma un, teiksim, civilizācijas un cilvēktiesību paraugu faktiski sāka zust. Un es domāju, ka visiem tiem, kas tajā laikā bija atbildīgi par mūsu valsts likteni, par to, kādu ceļu plānot, bija tikai viens skaidrs ceļš. Un tas ceļš bija dalība gan Eiropas Savienībā, gan Ziemeļatlantijas līguma organizācijā. Sākotnēji, tad, kad šie lēmumi tika pieņemti, tad, kad vēl 1996. Gadā Madrīdas samitā ne Latvija, ne pārējās Baltijas valsts pat netika pieminētas kā potenciālās NATO kandidātu valstis vai dalību valstis, likās, ka tas ir kaut kas stāsts un skaists. Mēs daudzreiz dzirdējām no mūsu sabiedrotajiem, tagadējiem sabiedrotajiem un draugiem, ka varbūt jūs iestāsieties Eiropas Savienībā, bet NATO, nu, tur ir daudz liels šaubas. Diez vai mums vajadzētu kaitināt Krieviju, diez vai mums vajadzētu jaukt kaut kādu pasaules kārtību. Un jāsaka, ka tas laiks, kuru jūs daudzi šeit zālē esošie pieredzējāt, gan stipri jaunāki, stipri, varbūt enerģiskāki, bet joprojām ar ļoti pareizu attieksmi, tas laiks bija diezgan sarežģīts. Bija diezgan daudz jādara, lai veidot mūsu aizsardzības sistēmu, lai veidot mūsu valsts drošības iestāžu sistēmu, lai mūsu diplomātiem gan šeit Eiropā, gan pāri okeānam būtu jāpārliecina mūsu sabiedrotiem partneri, ka mēs varam un spējam būt alianses dalībvalsts. Līdz pat 2001. Gadam šķiet, ka to jautājumu, vai Baltijas valsts kļūs par NATO dalībvalstīm vai ne, bija vairāk nekā atbilžu. 1999. Gadā vasarā par Rīgas pils saimnieci kļuva Vairvīķa Freiberga. Un es domāju, ka tas bija laiks, kur bija ļoti daudz lietas, kas bija jādara, kur bija ļoti daudz neskaidrā, un ļoti daudz, kas bija atkarīgs no tā, kā mūsu valsti pozicionēs starptautiskajā sabiedrībā gan valsts prezidents, gan valdība. Es domāju, ka Vītis Freibergs kundze pavisam ātri, un es pats varu liecināt par to, jo esmu bijis dažādās sarunās, pavisam ātri spēja iekarot gan sabiedroto uzticību, gan pārliecināt viņus un atbildēt uz jautājumu, vai viņi ir tādi paši, un viņi tie esam mēs, Latvija, kā mēs, vai viņiem ir tās pašas vērtības, vai Baltijas valsts ir aizsargājums, man šķiet, ka mēs arī šodien ik pa brītiņam dzirdam šo jautājumu, vai Baltijas valstis tiešām dos kaut ko kolektīvai drošībai, ne tikai ņems no alianses. Prezidents kundze ar savu, jāsaka, laikam, psiholoģisku izglītību, gan pieredzi, gan argumentēt spēju, manuprāt, lieliski spēja pavisam īsā laikā kliedēt šīs bažas, šīs, varbūt, neziņas, kas bija daudziem sabiedrotajiem, un panākt to, ka kopā ar pārējām valstīm, kuras 2002. Gadā Prāgas samitā tika aicināts pievienoties aliansai,
lai šie maldi, lai šīs šaubas zustu. Šodien mēs pilnīgi noteikti saprotam, ka visi tie grūtie lēmumi, kas tajā laikā likās briesmīgi no iekšpolitiskā viedokļa, briesmīgi no sabiedrības atbalsta viedokļa, bija pats pareizākais, ko mēs varējām darīt. Prezidenta Vairvīķa Freiberga nekautrējās ne tikai teikt skarbus vārdus ārpusē, bet dažreiz arī skarbus vārdus šeit pat Latvijā, mudinot grozīt likumus, mudinot varbūt darīt tā, kā tas ir nepieciešams valsts ilgtermiņa interesēs. Es domāju, ka arī iedvesma gan diplomātiem, gan bruņoto spēku virsniekiem, gan ierēģiņiem, kas strādāja pie NATO integrācijas procesa, bija tas, ko arī valsts prezidenta sniedz tolaik, un es gribētu teikt, arī atskatoties pagātnē daudz smeļās šo pašu iedvesmu arī šobrīd, kad situācija nav nebūt tik vienkārša, tik skaidra ģeopolitisko apsvērumu dēļ. Līdz ar ko šī ir tā diena, kad mēs sakam lielu paldies visiem tiem, kas dažādos laikos un dažādos amatos darbojās, lai mūsu valsts kļūtu par pilntiesīgu NATO dalību valsti. Šī ir tā diena, kad mēs atgādinām paši sev un savai sabiedrībai, ka mēs esam šobrīd visdrošākajā situācijā, kādā vien mēs varam būt, jo mēs esam gan NATO, gan Eiropas Savienības dalību valsts. Mēs arī ļoti labi saprotam, ka mums būs ļoti daudz, kas jādara, lai stiprinātu mūsu valsts aizsardzību, jo drošība nav rezultāts. Drošība, patiesībā sakot, ir process. Par drošību, tāpat kā par neatkarību, ir jārūpējās katru dienu, un nekad mēs nevarēsim teikt, ka nu pat viss ir beidzies. Ir vēl viena epizode, ko es gribu pilnīgi noteikti minēt, jo nekas jau nebeidzās ar 2004. Gada 29. Martu. Tā brīdī, kad mēs kļuvām par NATO dalību valsti, bija sajūta, ka tomēr kaut kur kādā vienā otrā galvaspilsētā tiek uzskatīts, ka ir nu, divu veidu alianses dalību valsts. Ir tā kā, teiksim, pirmā un otrā klase, ja mēs lietojam transporta apzīmējumu. Un tas, ka pavisam drīz pēc kļūšanas par NATO dalību valsti mēs uzdrošinājāmies šeit rīkot pirmo NATO samitu, tā saucamā jā, bijušajā padomju teritorijā. Tas, ka arī tad bija jālauž daudz stereotipu un bija jāparāda, ka mēs nesamierināsimies tikai ar tādu nu, malā sēdētāju lomu, tas arī ir prezidents Vairsvīķis Freibergs nopelns. Tāpēc man šodien ir tiešām liels prieks, ka mēs kopā ar LATO varam pasniegt balvu par ieguldījumu integrācijā NATO. Un nobeigt savu runu es gribu ar to, ko 2002. Gadā Prāgas samitā tajā brīdī kopsavalkot tā laika NATO dalību valstu vadītāju tikšanos teica prezidenta Vairvīķa Freiberga. Šo samitu raksturo viens vārds – cerība. Cerība mums pēc 50 gadu okupācijas un cerība tiem, kas šodien nav saņēmuši ielūgumu. Mēs zinām, ka joprojām NATO durvis ir atvērts. Mēs zinām, ka Ukraina vēlās kļūt par NATO dalību valsti. Un mēs arī labi zinām, ka nekas mums kā valstī, nekas mums kā aliansē nav beidzies, ka mums vēl ir ļoti daudz darbi darām. Paldies jums! Dien, prezidentkungs, prezidentskundze, visi prezidenti, man gribas teikt vienkārši draugi, jo tādēļ, ka mēs visi, kas esam šajā zālē vienā vai otrā veidā, esam piedalījušies tā notikuma organizēšanā un notikšanā, kas noveda līdz 2004. Gada 29. Datumam, kur mēs šodien ar tādu prieku svinam. Tik tiešām šodien mēs varam teikt ļoti lielu paldies visiem tiem, galvenokārt politiķiem, kuriem bija drosme, apņēmība, pārliecība novest līdz galam šo bezgalu sarežģīto soli, iestāšanos NATO, kas nebūtu nebija pats par sevi saprotams. Bet tajā pašā laikā, protams, ka politiķi gāja priekšējās rindās, bet bija bezgalu svarīgs arī tas fakts, kāda bija sabiedrības attieksme pret integrāciju NATO.
Un nemaz nevarētu teikt, ka 100% visi Latvijas valsts pilsoņi bija sajūsmā, priecīgi un atbalstoši. Bija jāveic tā saucamais arī otrās līnijas darbs, un tas bija darbs ar sabiedrību, darbs pārliecinot sabiedrību, ka tā ir vienīgā politiski pareizā izvēle, kas novedīs pie Latvijas drošības un aizsardzības noturēšanas. Un šajā sabiedrības informēšanas, iesaistīšanas darbā ļoti lielu lomu spēlēja arī Vairvīķa Freiberga, un prezidenta kungs te atcerējās Rīgas sametu. Es gribētu pateikt, ka man tā pārliecība par Vairvīķa Freibergas līderību bija 94. Gadā. Es tajā brīdī biju Fulbright stipendija Amerikā, un jūs, prezidents kungs, teicāt runu 18. Novembrī. Un tā runa bija tāda, nu, ziniet, diezgan skarba, bet tieša, kādu jūs mākat pateikt. Un tajā brīdī man šķita žēl, ka šī runa izskan tikai Pasaules brīvo latviešu apvienības sabiedrībā, ka būtu labi, ja viņi arī skaļi izskanāt Latvijas sabiedrībā. Tas brīdis pienāca 99. Gadā, un jūs kļuvāt par līderi ne tikai politiskajā līmenī, bet arī par līderi Latvijas sabiedrībā, informējot un iesaistot cilvēkus dialogā. Tādēļ arī LATO nolēma, ka sakarā ar Latvijas dalības NATO 20 gadi būtu ļoti svarīgi iedibināt balvu par sabiedrības informēšanu un iesaistīšanu drošības diskusijās. Un, protams, ka mums nebija ne mazāko šaubu par to, kam pirmajam ir jāsaņem šī balva, ņemot vērā to, kāds ir bijis jūsu ieguldījums Latvijas sabiedrības pārliecināšanā par šī politiskā lēmuma pareizību. Bet es arī gribētu atsaukties uz Prāgas samita 2002. Gada jūsu runu, un kaut kur runas sākumā jūs tā diezgan skarbi caur pieri paskatoties, teicāt, skatoties uz valstu vadītājiem, ka es apsveicu jūs par jūsu drosmi pieņemt šādu lēmumu. Un tā arī bija sabiedrības informēšana, bet ne tikai Latvijas, tā bija starptautiskās sabiedrības informēšana par to, ka Latvija ir gatava, ka Latvija ir apņēmības pilna un nav vispār nekādu jautājumu par to, jā vai nē, jautājums ir pēc iespējas drīzāk. Augsts godātais valsts prezidenta kungs, ļoti cienītā saimes priekšsēdētājs kundze, dārgie kolēģi amatā, kā bijušie prezidenti, admirāļi, ģenerāļi, cīņas biedri mūsu lielajā cīņā, kas, manuprāt, bija svarīgākā, kas atjaunotai neatkarīgai Latvijai bija jāizcīna. Tajā brīdī, kad pavērās vēsturiska iespēja un cerība, mums gandrīz kā pa durvju spraugu iespraukties šajā aliansē, kura ļoti garus gadu desmitus tika uzskatīta kā augstā kara atbilde uz sasprindzinājumu, kas bija pasaulē starp komunistiskiem un kapitalistiskiem spēkiem, tā vienkārši runājot, starp totalitārismu un starp demokrātiju. Un reiz, kad sabruka Padomju Savienība, ļoti daudziem šķita, ka nu jau viss ir padarīts, viss ir paveikts, un varēsim skaisti ziedēt un plaukt un attīstīties. Es domāju, Latvijā bija arī noskaņa, ka mums ir cerības, mums ir jācenšās parādīt saviem kaimiņiem, ka mēs neturam naidu par pagātnes pārestībām, esam gatavi turpināt uz priekšu vienā virzienā, kas būtu attīstības, brīvības un demokrātijas ceļš. Bija tādas tā kā, it kā pazīmes un momenti, kad šķita, ka jā, NATO varētu pat kļūt lieka. Nav vairs pēc tā vajadzības. Tātad tajā brīdī, kad Latvija pieņēma šo lēmumu virzīties tuvāk transatlantiskām struktūrām, kā man šķiet, toreiz tas tika formulēts, bija tomēr uzstādīt divi mērķi. Mēs negribam palikt Eiropas pievārtē. Mēs negribam palikt nekur stāvam aiz durvīm,
kur notiek pasaules lēmumi un kur notiek sazināšanās starp tiem spēkiem, kas iet vienā virzienā, kam ir vienādas vērtības, bet galvenokārt mēs cerējām atrast tādu kopēju ceļu ar mūsu sabiedrotiem un kaimiņiem, kas garantētu, ka viss tās šausmas, kas bija piedzīvotas 20. Gadsimtā un it īpaši otrā pasaules kara notikumi un arī tās sekas okupācija visus tos garos gadus, ka to visu varēsim atstāt aiz muguras un veidot jaunu, labāku pasauli. Kad mēs deklarējām šo savu vēlmi, bija tā, ka nebija skaļas gavils un neviens mūs nesagaidīja ar atplēstām rokām. Tieši otrādi, mums vajadzēja klauvēt pie visādām durvīm. Un mūsu darbs toreiz, un tamdēļ es jūs uzrunāju tos, kas bija toreiz piedalījieties, kā cīņas biedri. Mūsu darbs bija klauvēt pie šiem durvīm, tikt pa viņām iekšā un stādīt priekšā savu viedokli, savas pretenzijas, kā daži to uzskatīja, kā jūs uzdrošinieties pretendēt uz tādu statusu. Un bija viņam jāstāt, ka tas pats par sevi saprotams, ka mēs atbilstam visām tām prasībām un visiem kritērijiem, kādi, nu, kaut vai NATO dalību valstī vai Eiropas Savienības dalību valstī ir jāizpilda. Un visus tos garos 8 gadus, ap citu, mēs turpinājām to pašu darīt, bet tie pirmie gadi bija īpaši, man tie pirmie amata gadi bija intensīvi, un paldies visiem tiem, kas piedalījās, jo mums bija jāstrādā un jācīnās uz ļoti daudzām frontēm uzreiz. Mums bija jācīnās ar vēstures nastu, ar holokostu, un kā tas tika uztverts pasaulē, tas, kas notika Latvijā Vācu okupācijas laikā. Vēsturnieku komisija bija viens no cīnītājiem šajā pārliecināšanas cīņā. Mums bija jāpierāda, ka mēs nenospiežam savus minoritātes un nedaram viņiem pāri, un man bija 7 dienas pēc inaugurācijas, lai atgriezt atpakaļ Saimai likumu par valodu, kas man jau bija teikts neatbilst ne Eiropas Savienības, ne NATO prasībām. Un jāsaka paldies tā laika Saimai un tā laika valdībai, ka viņi saprata lietas nopietnību un ka šis likums kaut gan bija ļoti daudzās tautas aprindās, kā viņi to izprata, nepieciešams un vajadzīgs, viņš bija jāmaina tādā veidā, ka vilks ir paēdis un kaza dzīve. Un tā mēs turpinājam, lai vilks būtu paēdis un kaza dzīve, lai mēs atbilstu prasībām, bet nedaram paši sev pāri, lai mēs savu viedokli, savus pārliecību, savus prasības, jā, savus pretenzijas uz savu vietu zem saules, ka mums bija tikpat daudz tiesības kā jebkuram citam tādas izteikt. Ja jūs gribiet drošību, un esiet gatavi tai ziedot liedzekļus un gatavoties, tad arī mēs, iedomājieties par pārsteigumu, vai ne, mēs arī gribam drošību, un mēs uzskatām, ka arī mēs esam to pelnījuši. Bet tas bija tiešām ļoti smags un plašs pārliecināšanas darbs, tai skaitā ar mūsu pašu mīļiem tautiešiem. Un Latvija tajā ziņā bija tāds, varētu teikt, tāds tilts starp politiskiem mērķiem, un gan startautisko, gan vietējo publisko izpratni par to, par ko šeit mēs runājam saistībā ar mūsu virzību uz NATO. Es domāju, lieka piebilst, ka šodien varam tikai atviegloti raudzīties apakaļ uz šiem vēsturiskiem notikumiem un dziļi nopūsties un priecāties, ka mums izdevās pa to durvju spraugu iekļūt iekšā, kaut bija, ticiet man, bija nopietni spēki dažādās vietās un lietās un līmeņos, kas negribēja, ka mēs tur nokļūtu. Negribēja, aktīvi darbojās pretī. Un tāpēc paldies visiem cīņas biedriem, un es domāju, galvenokārt visai latviešu tautai, kas tomēr saprata, mums ir jāparāda, ka mēs neesam nasta demokrātiskām valstīm, ka mēs piederam pie demokrātiskām valstīm, ka mēs cienam un respektējam savu brīvību un viņu brīvību,
un ka mums visiem kopā, stāvot plec pie plec, kā sabiedrotiem, būs vieglāk šo brīvību aizstāvēt un šo brīvību nākotnē garantēt. Paldies visiem par to!